Ir tik dažādi veidi, kā cilvēki var nopelnīt naudu. Tieši tā. Katrā no šīm durvīm ir maziņš uzņēmējs, kuram katram ir sava darīšana. Katrs no viņiem pelna naudu. Arī mūsos iekšā katrā dzīvo mazs uzņēmējs. Tieši tā, tāpēc mēs sākam jaunu raidījumu ciklu par to, kā kļūt par uzņēmēju Latvijā. Mēs vienmēr būsim divi. Es un Jānis. Ja kāds jautā, kas ir Jānis? Jānis ir biznesa stratēģis, un viņš ir konsultējis ļoti daudz vietēju uzņēmēju, tā skaitā arī mani. Kas ir Marta? Marta ir uzņēmēja. 5 gadus atpakaļ sāka no nekā. Tagad Latvijas lielākā bērnu zīmola īpašniece. Es uzskatu, ka kaut kādā 3 līdz 5 gadu laikā tev būtu lēnām jāsāk saprast, ko tu dari. Būt kādam stāvot un skatoties uz to naudas čupu, tur tas prieks, kādam tur ir cits tas prieks. Lai iet tā ideja pa priekšu, lai tā nauda neiet pa priekšu. Šis nav nekas unikāls, šis nav nekas jauns. Tirgus ir vislabākā vieta, kur pārbaudīt produktu. Mūsu māja ir nozagta. Opā! Tas nozīmē to, ka, ja ir 4 gadi un 10 mēneši, tad tu iesaki nepadoties. Mums ir jērkotletītes, šeit ir tartars, tad iet uz priekšu taisam gan burgerus, gan no lielopa, no jēra, bumbas. Liepājas uzņēmuma 2 naži saimniekus Elvisu Sproģi un Dāvi Vēlandu iepazīstināja abas sievas. Elvis ir miesnieks jau 2. paaudzē, mācījies arī Lielbritānijā un Beļģijā, bet Dāvis 10 gadus strādājis par šefpavāru Liepājas labākajos restorānos. 2019. gadā abi nodibināja uzņēmumu 2 naži, kura koncepts Latvijā ir unikāls. Kāpēc gaļa, kas tur ir interesants? Sanāca. Visiem garšo. Man liekas, ka uz šo vienmēr jāatbild. Kāpēc ne? Tā sanāca kaut kā. Un kā sanāca? Pavisam nejauši. Tas bija vienīgais, ko neviens negribēja darīt. Jā, pareizi. Tā netīra. Esam noteikti. Pirms tam mēs bijām pilnīgi nepazīstami cilvēki. Pirms 3 gadiem. Vienīgais, kas mums starpā saistītā, bija mana sieva un viņa sieva, kas bija pazīstams. Un tad nekurienes viņš uzradās. Es nezinu, kurienes. Viņš ienāca manā sētā. Viņš atnāca ar slaveniem kupātiem. Jā, tā mēs. Viņi nav mainījuši recepti. Un viņš man visu laiku spied, pagašo, kā tie kupāti, pagašo. Un es tajā laikā biju tieši aizgājis prom no ēdināšanas. Man likās, viss jau ir tā, ka gribās atpūsties. Ko viņš var man uzbāzties, saviem kupātiem. Un nekad nav variantu, bija jāpagašo. Un tagad esmu šeit. Kāpēc viņam uzmācies kupātiem? Es tikko biju atbraucis no Beļģijas. Man tā ideja tāda, ik pa laikam kaut kur aizbraukt un pasīties, kā to citu dara. Un es biju tikko atbraucis no Beļģijas, spēku pilns, nomotivēts tā līdz galam. Un es sapratu to, ka kaut kas ir jādara, kaut ko gribās pašiem. Un sieva teica, pietiek, braukāt apkārt, un davai tu padās uz vietas. Un es sapratu to, ka es pats nevaru to, viens pats to nevar izdarīt. Vajag otrs plecs, otrs cilvēks, un kuram spēcīgā puse ir virtuve. Tātad viens miesnieks, otrs virtuve. Un tā ir tā simbioze, tā kombinācija, kas ir vajadzīga šim konceptam. Pat tu pagašoji tos kupātus, ja? Kas notika? Kupāti, un tad viņi garšoja? Viņi garšoja diezgan interesanti, jo pie viņiem viņi ir tagad tāda narkotika. Viņi tu pagaršo, un liekas, ka to negaršo, bet tu gribi atkal pagaršot. Un tu visu laiku tā sajūti, bet vienā brīdī viņiem bija, man viņi ļoti aizgāja. Mēs sākām Pētertirgu, Liepājas Pētertirgu, un es teikšu tā, ka tā bija ļoti laba vieta, kur pārbaudīt savu produktu dzīvotspēju. Jo ar mazām investīcijām tu vari ļoti labi noperēt. Tirgus ir vislabākā vieta, kur pārbaudīt produktu, un man varbūt nepiekritīs cilvēki no nozares, bet es teiktu, ka tirgus ir daudz labāka vieta, kur testēt produktu par internetu aptaujām. Šobrīd uzņēmums no tirgus stenda ir pārvācies uz jaunām telpām pašā Liepājas centrā un sevi dēvē par gaļas konceptu veikalu, kuram, protams, pamatā ir ideja. Tā ideja mums ir tāda.
kad mēs šeit redzam leti. Mums nekā nav sagatavot uz priekšu. Mēs strādājam ar klientu, mēs redzam, kas mums trūks, kas mums nav. Un mēs strādājam, ja šeit ir apvienots tas miesnieku veikala darbs ar to restorānu, servisu un restorānu iekšējo būtību, jo aizejot uz restorānu, jums arī pagatavo uzreiz. Ir kaut kas sagatavots, bet šeit ir tā pati ideja. Skatoties tieši vitrīnā, mēs vienmēr redzam, kas mums ir pa maz, kas mums trūks. Un tā ir tā ideja, kāpēc viss ir vienmēr svaigs, nav nekad kaut kur nostāvējis, vai tā ir, man tā liekas, tā labākā opcija, kā cilvēkam pasniegt. Principā mēs jūtamies šeit tā kā uz kuģa klāja kapteinis. Viņš izslēdzies tajā stūrē, viņš ir vadītājs, viņš regulē šeit visu. Tas ir labs biznesa modelis. Bet jūs abi darat vienu un to pašu, vai katram ir kaut kāda savu funkcija? Katram ir savu funkcija. Kāda ir tava funkcija? Tu vairāk uzsagatavo? Elvis ir vairāk, kas griež, kas tieši izstrādā gaļu. Es esmu tas, kas no viņa paņem tos izstrādātos gabalus un pārstrādā jau pēc tam tur dažādos izstrādājumos. Bet jums ir kāds biznesa plāns, vai jūs tev sajūtā vairāk balstījāties? Mēs principā sametāmies. Tas vairāk bija sajūts. Es teiktu, ka vairāk bija. Ideja bija, bet mēs to idejai tik ļoti ticējām. Tik ļoti, bet mēs... Nevienā brīdī nebija tāda iekšēji kaut kāds bailes vai kaut kas varētu nesanākt. Un reizēm man pat ir tāda piebilde par to, ka ja tu jūti, ka tas biznesa plāns tev varētu aizbiedēt, varbūt labāk nevajag, jā. Galvenais naudu nelikt pa priekšu, un tā ir viena no liela... Kāda domā? Es domāju tādā ziņā, kad uzsākot uzņēmējdarbībai, lai iet tā ideja pa priekšu, lai tā nauda neiet pa priekšu. Naudai ir jābūt tavas attieksmes rezultātam. Nevis es gribu nopelnīt, man būs tik. Nauda ir instruments. Instruments, jā, finanšu instruments. Un tā ir tā galvenā lieta, kā arī attīstīt idejas. Dāvis un Elvis ir liela Liepājas patrioti, kuru galvenais biznesa prieks ir veidot atgriezenisko saiti ar pilsētas iedzīvotājiem un palīdzēt pilsētai attīstīties. Viena lieta ir tas, ka mēs esam izauguši viņu acu priekšā. Jā, arī tas. Līdz ar to tad viņi redz, kur tas viss paliek. Tas ir savā ziņā arī uzticības bizness. Jā, kur tas viss paliek. Varbūt tās vienā brīdī tas nemaz nav mūsu, bet tas ir viņi tikai mūsu izpildījumā. Šī ir ļoti laba filozofiska doma. Jūs būsiet Rīgā arī kaut kad? Varbūt vienkārši brīvdienās noteikti. Jā. Es teikšu godīgi, ka iespējams, ka tam zustu tieši tā vērtība, jo mēs jau tās lietas darām priekš sevīm. Mēs veidojam to vidi, kurā mēs gribam atrasties priekš sevīm. Un ja mēs attaisīsim, mazu tur frančīzīti, es neko nesaku, varbūt tās nākotnē, bet tas būs nedaudz savādāk. Tas nebūs noteikti šādā veidā. Protams, rīdzniekam vienmēr ir iespēja atbraukt. Jā. Šeit jau diezgan ekskluzīvi, tomēr Liepāja. Es nenopirkšu to kotletīti, kur tas viņu cepšu viesnīcā. Tad tu paņemsi un aizies vakarā uz koncertu zāli, un no rīta tu aizbrauks atpakaļ uz Rīgu, un tu viņu sagatavos. Gatavi? Jā, bet tev jāiet tur operēt. Es esmu gatavs, tā teikt, izaicinājumam. Jums ir vietējā cūka? Mums ir tikai, mēs strādājam tikai Latviju. Īsās piegādes ķēdes. Jā, vistiņa, plus, kas ir vēl jērs, cūka, lielops. Pacients izdzīvos. Diega atdatoja. Zīlītē. Iedod man vērtējumu. Nē, tu zini, priekš pirmās reizes ir Pieņemt. Ir ieskaitīts. Tī neko. Uzņēmuma attīstības ceļš ir bijis ļoti pakāpenisks. Katram nākamajam solim loģiski izaugot no iepriekšējā. Šī mašīna nopelnīja šo mašīnu. Jā. Un šī mašīna šobrīd pelna jau kaut kādu jau nākamo, jā. Tā viņas pašas pelna savus līdzniekus. Ir jābūt tam pakāpienam. Tev ir jāmāk novērtēt tās lietas, ko tu sasniedz, un tev ir jāiziet tam cauri. Jo savādāk, ja būtu uzreiz šitā, mēs nezinātu, ko ar to darīt. Es uzskatu, ka kaut kādā 3 līdz 5 gadu laikā tev būtu lēnām jāsāk saprast, ko tu dari.
Nu tā pa īstam, ko tu dari. Nevis tikai, ko tu dari šeit ar gaļu, vai ko tu dari tur vitrīnā, bet ko tu dari kā uzņēmējs. Nu, tā kā, ka tu pievieno vērtību lietām. Mēs paņemam iekšā, mums ienāk gabals, kurš ir kaut ko vērts, un laukā caur kases aparātu mums iziet laukā jau produkts, kas ir kaut ko pilnīgi citu vērts. Man ir ļoti sarežģīti arī nodot cilvēkiem to sajūtu, kā ir pēc tiem 5 gadiem tā atbrīvojuma sajūta. Pasties, kā un cik labi pasties. Mēs vienkārši braukāt pie džekiem runāt. Marta, viņi vienkārši, viņa spīd. Jā, tas nozīmē to, ka, ja ir 4 gadi un 10 mēneši, tad tu iesaki nepadoties. Tad tieši tiem, kam ir 4 gadi un iet drusku uz beigām, neuztraucties. Driķeri ieķerās, nelaidās vaļā. Tas nozīmē, ka tu tūlīt būs. Un te jums atceros, ka mēs teicu, ka pirmais likums biznesā ir nelīdz tēdināšanas biznesa. Tas nav, tu man piedēvē šo teicienu, tāpēc, ka es esmu bijis ēdināšanas biznesā, bet tas noteikti nav mans teiciens, jo tad, kad es iegāju ēdināšanas biznesā, es nebiju dzirdējis šādu teicienu. Lai gan šis ir vienīgais šāds koncepta veikals Latvijā, pasaulē ideja nav nekas jauns. Un kas man patīk šajā un šādās biznesa idejās, ir tas, ka pēc būtības jūs esat paņēmuši kaut ko tādu, kas eksistē. Turklāt eksistē ārkārtīgi sen. Tā tad varētu būt kaut kas tāds, kas varētu aizbiedēt normāli jauno uzņēmēju. Un jūs esat paņēmuši to un uztaisījuši drusku labāk. Drusku arī mēs esam kaut kādā tādā dīvainā virzienā aizgājuši vispār jaunajā uzņēmējdarbībā, kad ir vērtīgas idejas un mazāk vērtīgas idejas. Nē, tas ir tikai realizācijas jautājums. Ir labi realizētas idejas un ir nepārāk labi realizētas idejas. Tā mums vajadzētu viņas salīdzināt. Nevis aptuveni tavijas idejas ir stulbas un manijas idejas ir labas. Tam nav tas tā. Nu, tāda, jā. Nē. Bet jūs zināt, tā jau nebija slikta ideja divas nāžas taisīt. Kāpēc par to runāt? Un šis ir ļoti labs jautājums. Tīri cilvēciski. Es kā konsultants es nedrīkst ietekmēt jūsu biznesu to modeli. Es jums vienmēr teikšu, protams, jums ir jāiet, jums ir jādara. Jautājums tikai, kā es varu jums palīdzēt labāk izdarīt to, ko jūs gribat darīt. Taču savā galvā, tajā brīdī, iespējams, ka man nedaudz ieviesties doma. Tirgus. Nē, tas nav izdarījums. Es aizdomātos pie sevis, šī varbūt nav miljonu ideja, bet varam sabīdīt, varam kaut kā sabīdīt. Un šis ir īstenībā, jūs esat ļoti labs piemērs. Jūs taču galvenais ir pārliecība, galvenais ir iet un darīt un nebaidīties. Tas nav nekas pasaulē jauns. Tas ir labākais prakses, kas ir pārņemts no citiem iesniekiem. Mums jau ir tā amatniecība, tas jau ir tas galvenais. Mēs strādājam ar rokām. Mums nav tāds mazs produkts, kas ir industriāls. Viņš var kādreiz izaugt par tādu pēc pieprasījuma, bet tā sākotnējā ideja, viņa jau ir amatniecība. Šajā gadījumā jūs no amatnieku fāzes man vismaz izskatās, ka kāpjat ļoti veiksmīgi kāpjat ārā. Tā ka man pat jums nebūtu ko aizrādīt, jo reizēm tā problēma ir tā, ka cilvēks darot kā amatnieks lietas, viņš tieši otrādi, viņš mēģina izaugsmi apstādināt. Un tā man parasti ir jāsaka, vismaz pāris cilvēkiem tev ir jābūt, lai kas tu vari sev aizvietot. Jo tā kā amatnieks tu būsi ļoti nelaimīgs cilvēks vecumdienās. Abus spicos Liepājas uzņēmējus Jānis jau ir konsultējis arī iepriekš. Toreiz Dāvs un Elvis bija sūdzējušies, ka nespēja tikt galā ar lielo pieprasījumu. Parasti problēma ir tieši identiski pretēji. Parasti ir tā, ka mums ir produkts, mums nav viņa kam notirgot. Kā jūs to pārvarējāt šo problēmu? Es varu darāt. Jūs paņēmāt darbinieku? Nē, mēs vienkārši maucām līdz beigām, kamēr mēs vairs nevarējām. Strādājot, kamēr kritāt no kājām. Tu esi maziņš sākumā, neinteresants, un tu guldi iekšā savā uzņēmumā, un skaidrs, ka neviens tev īsti negrib finansēt un riskēt. Neviens tev negrib ticēt. Andrejā Simjonovā mīlestība pret māju būvēšanu savulaik iesējis vectēvs, kurš arī bija būvnieks. Pēc 9. klases Andrejs sāka mācīties būvniecības lietas Mālpilī, tehnikumā, kurā bija mācījušies arī viņa tētis un vectēvs un visi viņa brālēni. Tagad Andrejs jau 5 gadus ir Sijā Modula 3 uzņēmuma līdzīpašnieks, un kā var noprast pēc uzņēmuma nosaukuma, viņi ražo koka moduļu mājas. Šī ir modulārā ēka, mēs būvējam key-ready, pilnībā gatavas mājas, ko var vienkārši aizvest un uzreiz uzstādīt viņās dzīvot.
Ideja par savu biznesu Andrei urdīja jau ilgāku laiku. Reizēm liekas, ka tu vari kaut kā savādāk. Droši vien, ka arī labāk tev liekas, ka tu vari. Bet, un ka tu gribi pamēģināt, laikam tā pamēģināšana, tas ir kaut kā pats, tā doma visu laiku bija. Un sanāca satikties vienā pasākumā ar manu šī brīža partneri, ar Sergeju. Un, mēs kaut ko runājām, apmēram līdzīgi, kas ar ko nodarbojās. Un tad viņš tajā brīdī skatījās uz kaut ko jaunu, ko varētu iesākt. Un tad mēs divatā, es ar savām domām, viņš ar savām finansēm, uzsākām šo padarīšanu. Bija Jānis, tāds mēbeļu, ļoti labs meistars. Tad viņam arī bija tāds posms dzīvē, ka viņš gribēja no mēbelēm pavienot kaut ko citu. Tad, taisam mājas. Un tad tās bija paneļu mājas. Sākam viņas klapēt. Ko tas nozīmē klapēt? Ražot, būvēt. kopā. Ideja šādu māju var salikt kopā 12 nedēļu laikā. Tomēr katra māja un projekts esot savā ziņā unikāls. Protams, mums kā ražotājiem mēs labprāt štancētu kaut ko tipveidu. Super, tu visu zini, tev viss ir vienkārši. Un mums arī ir tipveida projekti, bet pa šiem gadiem, ko mēs esam ražojuši, izgatavojuši mājas, nevienas nav līdzīgas. Vienmēr klientam būs kaut kāds vēl mums loks pa labi, pa kreisi, virtuvē, kaut kādas citas lietas. Tāpēc es esmu, ka katra māja ir individuāla. Arī šajā uzņēmumā izšķiroši nav bijusi idejas unikalitāte, bet gan realizācijas kvalitāte. Cita lieta ir kopēšana, labā nozīmē. Ja kopējot, tu vari pieliekot kaut ko klāt, padarīt to produktu labāk, tad, manuprāt, tas ir riktīgi cool. Tieši tā. Šis nav nekas unikāls, šis nav nekas jauns, un es nesēdēju tur nescik gadus, lai viņi izdomātu. Sēdēju skolā un mācījos, kā pareizi viņu uzbūvēt, un tas arī ir. Šī ir ļoti pareizi uzbūvēt, tehnoloģiski pareizi, un vizuāli acī tīkami uzbūvēta māja. Mēs runājam nevis par produktu unikalitāti, bet par īpašībām, kas šo produktu padara par kvalitatīvu. Nevienmēr tev ir jābūt atšķirīgam, tev būt pietiekoši labam. Gandrīz visas saražotās koka mājas tiek eksportētas pāri Baltijas jūrai. Bet ir tāds arī labs viens teiciens, kad izvēloties to grūtāko ceļu, tev vismazāk konkurence tu sastāv. Plus arī tajā ziņā. Un, tā tieksme pēc Zviedrijas tirgu arī mūs virzīja attīstīties. Un, jau 3 gadus mēs strādājam tikai uz Zviedrijas tirgu, eksportējam. Pirmā gadā tika radīts priekš Latvijas, tu savāc komandu, tu pārbaudi visu tehnoloģijas pārējo, un tad tu sāc vest. Kā jūs tur klientus sameklējat? Jā, tas klasiskais laikam ceļš, kad tu meklē, un tevi atrod cilvēki, kāds laikam saliekās. Un tie cilvēki, kas tevi sameklē, tie šai gadījumā ir aģenti. Viņi ļoti labi zina Baltiju. Skaidrs, jā. Visas 3 valstis. Viņi zina, ka šeit cilvēki māk izdarīt pareizās lietas. Un viņi šeit brauc un makšķerē jaunus ražotājus. Kā jums iet? Mums vairs neiet ar viņiem, mums, paldies Dievam, iet pašiem pa sevi. Tas arī tas ceļš, ko laikam vajag iziet katram. Tā dzīves skola, tāpat kā lielākā daļa ceļu zīmju un ceļu malās ir kaut kādiem notikumiem, pēc kaut kādiem notikumiem uzlikts. Un, darbs ar aģentu, tad ir kaut kādas nesaskaņas, kaut kādas lietas, un lēnā garā to pasaka, ka tu kļūsi pārāk nopietnas konkurences man. Skaidrs. Mēs vairs nestrādājam. Tas ir tas brīdis, kad beidzās vakariņas, nepabeidzot ēdienu. Jā. Šī ir absolūtā klasika. Šis ir mūsējais bestsellers. Šī ir pēc viņa nosaukuma Artefalhus mājiņa. Un Artefals ir tā brīža būvniecības ministrs, kurš pieņēma likumu par atvieglotās saskaņošanas mājiņām, brīvdienu mājiņām. Un šī ir brīvdienu māja, bet lielākoties viņa tiek izmantota priekš tā, kad tev izaug bērni. 16, 17 gadi, un baigi forši, ka viņi ir it kā pie tevis, bet ne ar tevi. Vai izīrēšana, kas ir Stokholmas apkārtnē, kur vislielākais skaits māja ir piegādāts papildus dzīvojamā platība. Cik maksā šī māja?
60,000 eiro kaut kas tāds. 2,000 eiro kvadrātmetrā. Un cik jūs saražojat, nezinu, mēnesi vai gadā, vai kāds tas sapņums? Pagājušajā gadā mums bija 3 pasūtījumi. Bet, lai tu varētu normāli strādāt, tev ir jābūt 8. Tas nozīmē to, ka visu pagājušo gadu mēs vienkārši izvilkām. Vēl bija Covid laiks, ja? Karš, Covid bija iepriekš, pagājušais gads ir karš. Es tev mudinu izdzīvot un turpināt, kāpēc neatmet ar roku. Kas mudina? Un strādāt vienkārši algot darbu. Kad tu uzsāc, kad tu tā kā izšķiries par uzņēmēju darbību, tad, man liekas, ir 2 ceļi. Tev tad ir jāsaprot, tu to dari savu kaut kādu vēlmju, tā kā piepildīšanai, ka tu gribi darīt to, ka tu gribi ražot mājas, audzēt kaut ko, vai tu gribi pelnīt naudu. Un tur ir 2 lielas atšķirības. Nevar apvienot abas 2. Ka vienkārši, kad tu pelni naudu ar to, kas tev patīk. Darot, jau tev kaut ko tā kā ir jāpelna, tam ir jānāk blakus, un tas pilnīgi noteikti. Tā kā, pirmās 2 vietas viņas nav iespējamas. Diemžēl, un atkal, ja tu tendēts pelnīt naudu, tu darīsi visu iespējamo, lai tu maksimāli nopelnītu. Šeit mēs darām, lai būtu maksimāli labs produkts. Bieži vien mēs izdarām to, kas mums no tām iekšā, bet mēs esam gandarīti par to. Tas ir ar mīnusu mums, bet beigās tu apskaties. Tu var norakstīt uz pieredzi, vai ne? Un pēc tam būs labāk. Labo vārdu savu audzē, ar to labo zīmolu. Tu stāvi un tev ir prieks vienkārši. Es nezinu, varbūt kādam stāvot un skatoties uz to naudas čupu, tur tas prieks, kādam tur ir cits tas prieks. Jā. Un kad tu esi izšķīries par to, ka tu to darīsi, tāpēc, ka tu gribi to darīt un tev patīk to darīt, tas ir liels spēks. Un tā ir cīņa un ceļš. Un tu beigās vari nonākt līdz tādam brīdim, ka tu pat nevari izstāties. Teiksim, šeit nav iespējams vienkārši uzkrināt atslēgu. Tieši tā. Tev tas tāds par izejas barjerām. Ja tev ir liela izejas barjera, tad tu kaut ko ir zaudējumiem, bet tu turpinās strādāt. Tas ir to vērts. Jā, protams, noteikti. Viss tas laiks. Ja es vispār dzīvotu viens pats, teiksim, pilnīgā egoismā, tad tas vispār būtu riktīgi forši. Tas ir, tu visu laiku esi kaut kas jauns, kaut kas mainīgā vidē. Viss cilvēkos, darbā, visā. Tu nonāc pie tā, ka ja tu tagad apstāsies un pakrinās tu atslēgu, tu vairs te neatnāks. Viss vienkārši saproti, ka tad ir viss, un vienalga, vai tas beidzās ar labu vai ar sliktu, bet tu šajā punktā nekad vairs nebūs. Un jautājums, vai tas ir tas punkts, ko tu gribēji sasniegt. Un viņš vēl, protams, nav sasniegts, un tā ir. Šeit tā vidi nav tāda baigi iedvesmojošā, ceļš, ka tu atbrauc. Kas šeit ir bijis? Šī ir bijusi armijas daļa. Padomju laiku armijas daļa, tāpēc tur ir arī militārais lidlauks. Runā, ka tur kaut kur mežos ir kaut kādi lielo vilcienu pazemes glabāšanas lietas. Un, mums pašiem šeit zem mūsu angārā ir patversme. Bet mēs aiztaisījām viņu ciet, un tā viņš arī tur paglabāts. Andrejam šī nav pirmā biznesa pieredze. Viņš jau reiz bija izveidojis savu uzņēmumu projektēšanas biroju, kura darbību pārtrauca 2008. gada krīze. Bet pasties, nepadevies. Jā, visā tu aizbrauc, atpūties, strādājot fizisku smagu darbu. Tu atpūtini galvu kaut kādu periodu, 1,5 gadu, un tad viss tu saproti, es gribu atpakaļ, un tā spēlē iekšā un spēlēt. Te pirmie 3 gadi tas ir, un tik tiešām savas pieredzes var pateikt, 3 gadi tā ir baigā veļas mašīna, kur tevi maļ visu kaut ko. Tu sastapies ar cilvēkiem, komanda veidojas, neveidojas, mainās cilvēki, klienti, noiets viss. Un tad tikai 3 gados tu par kaut ko izveidojies. Un tad tu sāc strādāt. Es kādreiz daudz staigāju pa kādiem semināriem, kuros man arī bija jāuzstājas. Un tad man veiksmes stāsti, man vienmēr bija tā, man novērs uzmanību. Es nesapratu, kāpēc tas kaut kas tāds ir jāstāst. Tu iznāc uz skatus un tu pa lielam mēģini pastāstīt cilvēkiem, kā tu esi vinnējis loterijā. Veiksmi ir statistiska veiksmi, taču neveiksmes stāsti. Tā ir pilnīgi cita lieta. Tajos man ir vienmēr interesanti klausīties, bet no katras tās situācijas var kaut ko mācīties, kā nedarīt. Jo tāpēc, kad kā darīt, atkal tā ir statistika. Tu nevari nolikt uzņēmēju. Tu varētu pateikt, piemēram. Kā darīt? Jā.
Man liekas, jādara tas, kas tev ļoti patīk. Tas ir skaidrs. Un tad viss izdosies. Jā, bet, ja tu dari kaut ko ar gariem kur paliks pilu, neviens nezinās. To nezinās, Protams, jā. Tas ir skaidrs. Bet arī tie sliktās lietas vienkārši uzbrūk vienkārši no visām pusēm. Jā, Un tu nekad viņi- nevari viņus paredzēt. Jā, par tām veiksmēm, neveiksmēm, jā, tas absolūti piekrītu. Un katram tas sākums, tas arī, protams, kad no tā ir ļoti atkarīgs, cik tu būsi veiksmīgs vai neveiksmīgs. Vienu no lielākajiem neveiksmes stāstiem Andrejs piedzīvoja tieši Zviedrijā, kad turp aizgādāja savu pirmo demo māju. Mēs viņu aizvedam, uzliekam, viss forši riktīgi labi strādā, klienti brauc, nosaucam kodu, ir magnētiski atslēga, iet iekšā apskatās. Un mēs esam atpakaļ ar sievu no Lietuvas, no lidostas, un man zvana kompanjons, un viņš saka, mūsu māja ir nozagta. Opa! Tad līdz ar to šī ir atbilde, cik ir mobila māja. Jā. Viņi ir ļoti mobili. Viņa vienkārši ir kaut kāds krāpnieks, kurš zvana, stādās priekšā citas uzņēmuma vārdā. Viņš zvana uz transporta kompāniju un piesaka mājas pārvietošanu. Un pat cik Zviedrijā šo te māju transportēšana ir ļoti pieņemama un tāda normāla lieta, tad kompānija neko nepārbaudot, nezinot, viņi vienkārši aizsūta lielo celtni mašīnu ar pavadošo. Viņi paši viņu uzliek un aizved. Un, diemžēl, demo māja tā arī līdz šai baltai dienai nav atradusies. Andrejs skeptiski raugās uz strauju uzņēmumu izaugsmi, jo tādā gadījumā izzustu ģimeniskā atmosfēra. Šobrīd uzņēmumā strādā 5 darbinieki, un visi ir kā savējie. Noteikti ir, kur augt, bet par to augšanu arī tev ir baigi jāizdomā. Jā, vai tu gribi? Jā, vai tu gribi un vai tu tev gribi? vajag, jo konkrēti šeit ir kaut kāds limits, ka tev šo te komandu, šo te resursu pietiek. Jā. Un, protams, pārdodot vairāk, tu it kā vairāk arī nopelni, bet tad tev ir jāpārkāp tam tai barjerai, ka tev vajag tur papildus ar administrāciju. Pie mums arī bieži vien brauc, varat uzražot 100 mājas. Protams, ka mēs varam uzražot 100 mājas, tikai mums būs jāsbāv viena rūpnīca, un mēs to varētu uzbūvēt, bet ko mēs darīsim pēc 200 mājām? Pamēģini ielaist viņu iekšā tajā kastē. Tas ir telfers. Stop! Uz pretējo, ne? Bija labi. Tas ņem kaut kādu diagnozi tomēr ir tam cilvēkam. Palaižam vēl lejā. Tas laimīgs? Es esmu laimīgs, jā. Jo sevišķi tajos brīžos, kad mums sanāk. Izdodas, ne? Jā. Ļoti labi. Lūk tā.